Re, viss ēters ir te! Aizvadītajās brīvdienās bija gan saule un siltums, gan arī nomācies un lietains laiks. Maija nogali iepriekš sinoptiķi prognozēja ar vasarīgiem laikapstākļiem. Vai prognozes joprojām dod cerības, ka augstums neatgriezīsies? To jautāsim kolēģim Tomam Bricim. Labrīt, Tom! Labrīt! Labrīt! Nu, kāda būs šī nedēļa? Mazliet mums, protams, Ramona jau visa rīta garumā ieskicē, bet tādā mazliet plašākā termiņā skatoties, vai mēs varam beidzot tās ziemas drēbes likt nost skapī līdz pat nākamajai sezonai? Tā izskatās, tā beidzot izskatās, lai gan, piemēram, šobrīd aiz loga nedēļa, varētu teikt, tā iesākusies lielā Latvijas daļā ar diezgan pelēcīgu laiku, bet nu, nevajadzētu ļauties šim biedinājošam tādam skatam, jo kopumā gan šī diena, gan nedēļa būs pārsvarā saulaina un silta. Dienas gaitā mākoņi izklīdīs, spīdēs saule un, lai arī turpmākajās dienās visu nedēļu ik dienu kādā Latvijas daļā gaidāmas lietus, tomēr tā nebūs pārāk daudz, piemēram, rīt un parīt, nu, burtiski dažus procentus Latvijas teritorijas skars īslaicīgas lietus un iespējams arī pērkona negaiss un laiks būs pārsvarā saulains. Bet nedēļas nogalē jaunākās prognozes rada, ka pastāv iespēja, ka mūsu reģionā aktivizēsies ciklons, kas nozīmē biežāku lietu, bet šoreiz labā ziņa, ka šis ciklons pie mums turpinās ienest arvien siltākas gaisa masas, kas nozīmē, ka tajos brīžos, kad nelīs un spīdēs saula, temperatūra turpinās arvien kāpt uz augšu un šonedēļ, nu, visas nedēļas mērogā raugoties tā temperatūras amplitūda pēcpusdienās būs visbiežāk 16-21 grāds, dažās dienās līdz 22-24 grādiem, bet atkal izņēmums ir piekrasti, jo jūrā ūdens ir augsts un līdz ko vējš pūš no jūras puses, tur temperatūra ir krietni zemāka, turklāt līdzīgi kā vakar. Liepājas Ventspils un Pāvilostas pusē brīžiem var no jūras izkāpt augsta migla un vakar, piemēram, temperatūra tad pie jūras pazeminājās līdz 8-9 grādiem. Un arī šonedēļ jārēķinās, ka piekrastē pat tik kā siltās saulainās pēcpusdienās kopumā aizbraucot pie jūras temperatūra arī tikai 10-15 grādi. Tā ka to kombināciju jūra un saulains silts laiks tomēr, kā parasti tradicionāli, ir jāgaida uz vasaras vidu vai otru pusi biežāk. Risks aizbraucot pie jūras, ka tur būs vēss ir augsts. Lai gan, protams, tad, kad vējš pūš no iekšzemes, arī pie jūras var gadīties silts. Jā, sap citu, kāda ir ūdens temperatūra šobrīd ūdens tilpnēs un kad tad varēs varbūt sākt tā pilnvērtīgi peldēt? Izskatās, ka tādi labāk rūdījušies un augstuma izturīgāk cilvēki to varētu darīt jau šīs nedēļas gaitā. Protams, ka ir tādi, kas jau peldās. Ūdens temperatūra šobrīd ir lielākoties 9-11 grādi pēcpusdienās lielākajās upēs Ventā, Lielupē, Daugavā arī līdz 13-14 grādiem, jūrā 9-13 grādi, tā ka nu tāp 10 grādiem jau tikai grozās. Bet tā kā šī nedēļa kopumā būs silta un, kas svarīgi, naktis nedēļas otrajā pusē kļūs siltākas, līdz ar to ūdens pa nakti vairs tik strauji nedzesīs, kad tas būs pa dienu sasils, tad domājams, ka nedēļas otrajā pusē un nedēļas nogalē upēs jau ūdens temperatūra un ezeros sāks pārsniegt 15 grādu atzīmi. Protams, ka jūrai vēl nu, divas, trīs nedēļas pavisam droši, ka ir jāsilst, lai tā būtu peldamā temperatūra.